Vidzemes augstskolas studenti uzskata, Valmierai ir jākustas. Tieši tādēļ viņi izveidojuši akciju, kurā aicina piedalīties ikvienu skriet gribētāju neatkarīgi no viņa fiziskās sagatavotības. Atbilstoši katra dalībnieka vēlmēm un spējām ir izveidoti divi maršruti – 2 un 4 kilometrus gari. Maršruts ir gar Vanšu tiltu, tad īsākā distance nepārskrien pār Vanšu tiltam, bet pa Grants ceļu skrien atpakaļ un garākā distance skrien gar daliņiem un tad atpakaļ. Mēs jau gribētu ilgāk skriet, bet šis projekts ilgs 4 nedēļas. Šī ir pirmā nedēļa un tad vēl 3 nedēļas katru ceturtdienu. Pirms skrējiena sākuma visi ir aicināti iesildīties profesionālas sportistas pavadībā, lai izvairītos no iespējamām traumām. Gatavoties fiziskai slodzei, būtu labi vēlams, kad muskuļi tiek tā kā nedaudz uzsildīti, nedaudz iestiepti. Tādā veidā viņi ir sagatavotāki vai gatavāki skriešanai vai jebkurā citā fiziskai aktivitātei un, protams, arī tā ir trauma profilaks. Starts un finišs atradās pie Vidzemes augstskolas ēkas. Skrējienā piedalījās vairāk kā 20 skrējēju no visas Valmieras, un daļa no viņiem izrādīja vēlmi piedalīties arī turpmākajos studentu rīkotajos skrējienos. Šajā skrējienā es domāju piedalīties, jo aicināja gan paralēlā kursbiedri, kur mēs esam vienā kursā, gan arī man ikdienā patīk skriet, un vispār es atbalstu aktīvu dzīvesveidu. Redzēju, ka studenti rīko šādu akciju un domāju, kāpēc nepieteikties. Domāju, atbalstīšu gan skrējējus, gan pats sevi. Vajag ar kaut ko sākt, tāpēc, es domāju, nākšu paskriet. Pēc trases izskriešanas un atsildīšanās dalībnieki bija pozitīvā noskaņojumā. Daži pat izteica minējumus, ka trase bijusi par īsu un nākošajā reizē vajadzētu to pagarināt. Ļoti labas sajūtas. Kas varbūt labāks par skrējienu svaigā gaisā? Vienīgi nedaudz kļūdies ar īsā distance izvēle. Varēja skriet garo, laba forma. Būtu tīri patīkami. Skrienot ir mazliet tā, ka nu, varbūt gribas ātrāk beigt, bet ir ļoti patīkami, ka ir sasniegt šis te galamērķis. Attiecīgi noskriet ir šie 4,25 kilometri. Un šobrīd pēc atsildīšanās tiešām ir ļoti patīkami sajūtas, ko es tagad gribu droši vien aiziet līdz kopmītnēm, ieiet dušā un paēst kārtīgi tāds veselīgs vakariņš, kāds salātus arī vēšu. Rīs uzvārīšu un modīšos rītdien ar patīkami sajūtas, kur iepriekšējā vakarā ir izskustāts tā kārtīgi.